Kā sauc šo kamanu? Šī kamana ir Lembis. Es kaut ko padomāju, un pus no Latvijas padomāju kaut ko saistībā ar centrālu cietumu, bet... Lamborghini atrisinājums. Mums bija Lembis, Lamborghini, Jēpis, tā kā Jeeps un Bencis, tā kā Bentleys. Mums bija trīs kamanas. Jums kamanām liekat vārdus? Jā. Jaunākā mums ir Binks. Pagaļ, šīs saucās Lembis. Jā. Un svaigākā? Binks. Binks. Jā. Tad Pekinai tiek gatavots Binks? Jā, un es domāju, ka būs Pekinas olimpiskās spēles, daudz sapratīs, kāpēc Binks. Bet tagad neatlāsiet? Nē. Labi, pagaļ, tad Binks būs, Lembis ir šeit. Kāda vēl vārdiņa bijuši? Tachyons. Vējamāte. Jā, Tachyons ir ātrāks pa gaismas ātrumu vārds. Tachyons? Vāga, nu, bet jums taču bija strīds par to. Par Tachyonu nebija. Nē, mēs kurš bija pirmais, domājam, bet pirmā bija Vējamāte. Vējamāte? Jā. Tad otrā bija Antiņš. Cerējām uzjāt tīstīkla kalnā. Antiņš? Pagaļ, kur olimpiāda bija Antiņam? Jums ir četras olimpiādas kabatā. Atceraties? Nu, labi. Vējamāte Turīne. Jā, Vējamāte Turīne. Vankuvarā medaļa ar ko izcēlāt? Varētu būt, ka ar Antiņu jau. Ar Antiņu? Ar Antiņu jau. Nekā. Labi. Tā, tie vārdi kaut kur uzrakstīti arī tur? Jā, šeit ir. Nu, kuri? Es redzu. Jā. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Ja tev patīk šis video, spied patīk. Nē? Jā, šeit.